Re! Viss ēters ir te! Brīvdienās Latvijā bija gan saule, gan lietus, vietām krusa un vietām arī pat īslaicīgi izveidojās sniega sega. Jā, vai šondaļ beidzot kļūs siltāks, to vēlreiz pajautāsim kolēģim Tomam Bricim. Labrīt, Tom! Labrīt, toreiz, jā. Mēs jau tās sliktās lieldienu prognozes jau atceramies no kādas iepriekšējās sarunas. Ko tad tagad jaunākie atlīti rāda? Darba nedēļa būs īsa, kas jau ir iepriecinoši, un tieši darba nedēļai prognozes arī ir tādas optimistiskas, jo ar katru dienu ļoti lēni, bet kļūs siltāks. Es ceru, mēs tulīt varēsim apskatīt vakar uzņemt satelīta attēlu, kur redzams ciklons, kurš nu, vismaz iepriekš deva tās cerības. Ļoti skaists virs Atlantijas okeāna, tālu no Eiropas. Bija cerības, ka tas būs pietiekami spēcīgs un ienesīs nu, lielākajā daļā Eiropas ļoti daudz siltumu no Ziemeļāfrikas. Jaunākās prognozes rāda, ka šis virpulis tomēr zaudē spēku, kļūst arvien vājāks, un tas siltums, kas līdz mums atplūdīs, būs nu, netik ļoti jūtams. Ceturtdiena būs nedēļas siltākā diena, kad temperatūra Nu, kā es sacīju, pagājušajā nedēļā tuvosies 20 grādu atzīmē, bet apstāsies pie 16-17 grādiem, un tas arī noteikti ne visur Latvijā. Siltākais laiks gaidāms Zemgalē un Rīgas apkārtnē, bet daudziet piekrastē gaisa temperatūra tāpat līdz 10 grādiem tikai. Un šīs dienas vismaz nebūs tik vējainas, kā tas bija brīvdienās līdz ar to. Ja vējš pierimst un pēcpusdiena ir saulaina, nu laiks ir itin patīkams un baudāms, manuprāt, nav tik traki. Bet brīvdienās, garajās svētku brīvdienās pie mums lēni ieplūdīs vēsāks gaiss. Lieldienu brīvdienas noteikti nebūs tik dramatiskas kā aizvadītās, kad brīžiem tiešām zeme ar debes griezās kopā negaiss krusa, Kurzemē uzsniga pat tuvu 5 cm sniega sestdienas rītā. Nekas tik dramatisks noteikti nav gaidāms, bet tās cerības uz šīm šogad vēlajām lieldienām tomēr bija, laiks varētu būt krietni vien pavasarīgāks. Bet, ja salīdzina ar citiem gadiem, tad, nu, protams, šo pavasaru kaut kā šķiet, ka ilgi tas pavasars nāk, lēnu nāk, ir vēs, jau nu, tuliņ būs, atkal ir krusa un lietus un vējš. Tad tomēr uz citu gadu fonu šis pavasars Nu, tomēr ir normāls Latvijas pavasars. Man ir jau tikai aprīls. Tikai aprīls, tieši tā. Gadās jau, protams, piemēram, pērn šajā datumā bija 17 grādu siltums ļoti patīkami, bet arī tas parasti ir viena vai divas dienas, un tad seko augstums, ka tāda spilgtāko piemēra, ka šis pavasars ir itin jauks, es noteikti izvēlētos 2013. Gadu, kad šajā datumā 11. aprīlī pirmo reizi gaisa temperatūra pacēlās virs nulles stabila. Viss marts bija kā ziema. 11. aprīlī Vidzemi klāja caurmērā 30 līdz 50 cm sniega, Alūksnes pusē bija pat 70 cm sniega. Šobrīd joprojām Vidzemes augstienē ir sniegot lauki, bet nu, es teiktu, ka tie ar katru dienu kļūst arvien ekskluzīvāk. Tie tiešām paliek aizvien tikai daži lauki, kur joprojām ir saglabājusies sniega kārta. Lielais nokrišana daudzums aprīļa sākumā ir bijis tiešām labs, vajadzīgs. Jūtumāk tas ir bijis Kurzemes pusē, kur jau ir nolijusi un nosnigusi visu mēnešu normu, bet pēc sausā marta tas bija tiešām nepieciešams. Upēs ūdens līmenis ir ievērojami kāpis, arī Latvijas austrumdaļā, kas savukārt mums ir vajadzīgs šobrīd enerģētikas frontē raugoties. Protams, ka elektrību Daugavas kaskādes varēs saražot vairāk, ja nokrišņi būs. Un, kā liecina pašreizējie dati, arī Vidzemē un Latgalē nokrišņu daudzums ir bijis diezgan ievērojams. Tā, ka mēs turpināsim tādā lēnā gaitā virzīties uz priekšu, bet tādus lielus izrāvienus siltā pavasarī diemžēl gaidīt vēl nevar. Bet, manuprāt, svarīgākais, ka vējš dienās, kad vējš ir lēns, tad pēcpusdienās noteikti gan dārza darbi ir patīkamāk, gan pārgājiens dabā ir patīkamāks, gan grillēšana dārzā, ja nu kādam jau šķiet, ka ir pietiekami labi apstākļi, tā ka nekas diši briesmīgs nav gaidāms. Un turklāt, ne mēs vienīgie ciešam no šī nu, pavasara tādiem augstumu uznācieniem. Gandrīz kā ik gadu arī pēdējās dienās gan ziņās, gan sociālajos tīklos parādās skati no Francijas vīna laukiem, kur atkal ir sadaktas lāpas, lai glābtu no salnām. Tagad Francijā mūsu kolēģe Ilze Nagla ziņoja no turienes prezidenta vēlēšanas. Noteikti viņa vienā reportāžā sacīja, beidzot Parīzē ir kļuvis siltāks. Jā, bet arī viņiem tas nav uz ilgu viens augstuma vilnis. Arī viņiem šīs nedēļas otrajā pusē ir priekšā, tā ka mēs neesam vienīgie. Gaidīsim siltāku pavasari vēl uz aprīļa otru pusi. Paldies par informāciju. Toms Brits šobrīd mums.